Sveiki, man sauc Zenis Titovs. Esam manā Titova laboratorijas kanālā. Parunāsim par Rīgu. Pietiek par lielo politiku. Visiem tie stāsti vien tie paši centrā veidojas milzīgi sastrēgumi. Kas būtu Rīgas domāja jādara? Nu, cik ilgi šitas turpināsies un kā tas viss beigsies, man klāt sakot, ir grūti prognozēt. Padomāsim, vai Rīga ir gatava. Turpināt grimt pat metra dziļumā. Rīga nav gatava un šeit mūs sargās Tačkungs. Viņš izdarīs visu, lai Rīga nebūtu gatava. Vismaz viņš tā dara un viņam sanāk. Rīgas doma būvē un neko nevar uzbūvēt. Viņi tik ļoti baidās, ka Rīga nogrims, ka katram gadījumam neko nepabeidz. Mums jau šobrīd ir bailes, kur jaunu projektu ņemt. Pēdējās situācija bija tāda, ka piemēram četreiz pēc kārtas konkursā nepiesakās neviens piegādātājs. Ģertrūdes iela, cik tur gadus taisa. Visādi pārvadi, kurus ceļu pārvadus, kurus tur nevar sākt, kur kaut kādi tur nodokļu nemaksātāji kaut ko tur mēģina būvēt. Un tagad skanses pļavās būvēs dārzu. Parks rīdziniekiem bija jāierauga jau šovasar, taču apkaime aizvien ir norobežota un aiz sētas nekas nenotiek. Būvdarbi uzsākās 2020. Gadā, taču jau pērn rudenī atklājās, ka jaunbūvējamās Rīgas ielas un izbūvētais apakšzemes komunikāciju tīkls sāk sēsties. Divus gadus jau būvē, tām ir 20 miljoni. Lielu daļu no tā bija gatava vai ir gatava Eiropas Savienība. Kas notiek ar skanas pļavām? Skanas pļavā inženieru komunikācijas, kas ir inženieru komunikācijas trubas, kaut kāds sāk grimt, tāpēc, ka tur ir esot purvs. Tāpēc viss ir jāapstādina, nekas nenotiks un neko nevar darīt. Rudenī darbus apturēja. Plānotā parka stūrī sastutēti jau piegādātie dišstādi. Nezālēs ieauguši bērnu laukumiņi un skateparks. Par to, kas īsti notiek ar jau izbūvēto ceļu daļu un kas ar to varētu notikt, pasūtīja īpašu ekspertīzi. Un tad ir dīvaini skatīties, kad ir kaut kāda pļava, kur agrāvīja mazdārziņa, kur grib uzbūvēt dārzu, kas grimst, un blakus ir daudz savu mājas, turpat blakus tam purvam, kas negrimst. Privātie spēja uzbūvēt daudz savu māju, savukārt Rīgas doma, gadiem būvē parku pa 20 miljoniem. Kas ir interesanti piedāvājums. Nu, tā kā ir sācis grimt, tas, ko mēs darām, mēs uzbērsim smiltis, vai tur, ko tur kaut ko tur uzbērsim, un gaidīsim, ka tas viss nosēžos. Mēs tātad uzbaram papildus grunti, izveidojam šos te piebraucamos ceļus un ļaujam gruntī pašai dabīgi ar šo te dabisko svaru nosēsties. Un šis te process varētu ilgt aptuveni līdz 5 gadiem. 5. 2 plus 5, 7. Un tad mēs sāksim būvēt dārzu. Dārzs droši vien ir nenormāli sarežģīta lieta. Nu, nenormāli. Neviens jau nevienā valstī nav tādas dārzas būvējis. Tas ir tik smieklīgi, tāpat kā ar Ģertrūdes ielu, kur arī divus gadus nevar uzbūvēt. Visi darbi bija jāpabeidz līdz oktobra beigām, bet iela joprojām ir neizbraucama krustojuma uzraktu, un tādēļ centrā veidojas milzīgi sastrēgumi. Būvniekam aprēķināts līgumsots 1368 eiro dienā. Kas viss jautrākais tajā lietā, protams, ir Stečkungs. Stečkungs nu, visu laiku smaida un stāsta kaut ko, ka nu, tur nevar un šito nevar. Un tad viņš stāsta, ka redziet, to celtnieku pietrūkst. Jo izrādās, ka celtnieki no viena projekta uz otru projektu tiek pārsaukti, pārpirkti. Un tad tiem būvētājiem nav nekādas intereses piedalīties konkursos. Pēdējās situācija bija tāda, ka piemēram četreiz pēc kārtas konkursā nepiesakās neviens piegādātājs. Nepiesakās, jo viņš ļoti labi zina, ka viņš nepabeigs laikā un visticamāk maksās sodus. Tāpēc viņš izvēlas labāk konkursos nepiedalīties nemaz. Vai arī gaidīt, kamēr tā cena izaugs tik augsta, nu, kad vismaz ir vērts piedalīties, būs no kā samaksās sodus. Vispār viņš nes tādas smuļķības. Es brīnos, ka viņš vispār, vai viņš pats dzird, ko runā. Viņš saka, ka neviens nepiedalās konkursā, bet ja tā cena palielināsies, tad konkursā piedalīsies, jo tie būvētāji varēs no tās cenas samaksāt sodus. Jūs vispār saprotat to domu? Man vispār es baigi sarežģīt saprast. Kāpēc tas notiek? Notiek diezgan bēdīgas ierēģņu stulbuma dēļ.
Ierēģiņi Latvijā pēdējā laikā ir lieli investīcijas projekti celtniecībā. Ceļu būvēs, visādās ēkās, Valmieras teātris, jaunais teātris, tur Dailes teātra, skvēriņš, Ģertrūdes iela un visādas tādas lietas. Nauda tam ir, jo, kā jau teica Kariņš savulaik, naudas ir tik daudz, ka nav kur iztērēt. Bet ar naudu vien jau nepietiek, lai kaut ko uzbūvētu, izņemot naudu, vajag jaudas. Un ja celtniecības jauda ir nosacīta cipars X, tad tieši par šo, ar šo jaudu tiks uzbūvēts tas, ko var uzbūvēt. Un tur var maksāt 10 reizes vairāk, 20 reizes vairāk, bet tik un tā, ja Latvijā ir spējas uzbūvēt vienu daudzumu celtniecības objektu, tad maksājot vairāk, kas notiks? Nu kā, nu tad notiks pieprasījums, būs lielāks par piedāvājumu, un kas notiek? Nu, tā kā visi saprot, ja pieprasījums ir lielāks, tad cena aug. Bet no tā, ka cena aug, apjoms jau neaugs. To, ko var uzbūvēt, to uzbūvēt. Kas būtu Rīgas domē jādara? Nu, protams, jāapstādina šie projekti. Nu, ja jūs nevarat būvēt, ja, jums, nu, ja jūs saprotat, ka nav jaudu un ka nav cilvēku, kas strādā, tad nevajag šos projektus sākt. Tas ir ļoti vienkārši. Tas arī visā valstī ir ļoti vienkārši. Ja jūs saprotat, ka jūsu jauda ir uzbūvēt, nezinu, 20 tur daudzstāvu mājas, tad iedot naudu 40 mājām ir bezjēdzīgi. Tāpēc, ka jaudas nav. Jaudas tik un tā būs 20 māju celtniecībai. Vienkārši, jūs iedosiet naudu 40 mājām, tad par šo naudu uzbūvēs 20 mājas. Stačikungam to nesaprast. Stačikungs smaida un žālojās, ka viņa iela, kur viņš dzīvo, Ģertrūdes iela, nav joprojām uzbūvēt. Starp citu par Ģertrūdes ielu, Stačikungam bija vispār ģeniāla ideja. Nevis ideja, bet sentence. Viņam jautāja, kā jūs domājat, mērkungs, neatceros, kurā redzējām vienalga, vai Ģertrūdes iela varētu kļūt pa gājēju ielu? Un viņam bija ģeniāla atbilde. Nu, bet mēs divus gadus viņu remontējam. Cilvēki jau ir pieraduši, ka viņi ir gājēju ielu. Vispār tādā veidā pieradināt cilvēks var pie visu. Varētu arī trolejbusus atcelt, tramvajus, autobusus. Cilvēki pieradīs iet ar kājām, Stačkungs, jums ir pilnīgi taisnība. Galvenais ir kaut ko izdarīt un lai cilvēki pierod. Jebkurā gadījumā Rīga nav gatava, šajā brīdī mēs saprotam, ka Stačkungs ir sargs šai lietai, jo viņš dara visu, lai neko Rīgā nepabeigtu. Tā kā, nu, visu cieņu, Rīgas sargs ir Rīgas sargs. Gal galā novembra mēnesis un Latviju un Rīgu ir jāsargā. Stačikungs, kā zemessargs, mūs sargā. Tas bija viss, ko es gribēju šodien pateikt. Ko tu atbildēsi Danam Titovam? Beidz šito! Un lieciet laikus! Un sekojiet man ar vienu vairāk un vairāk. Paldies jums par to! Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild? Tiekamies nākamreiz! Kāpēc man Danam Titovam kaut kas būtu jāatbild?